beidzam pagalm puses fasādes dekoru iestrādāt. Lielākā daļa mums tiešām ir tikai ar vienkāršu to fasādes atjaunošanu un pasarā dotā brīdī, cik ir pārbaudīts pie vairākām mājām, tiešām patīkami sastrādāties ir ar sakritu. Sākot no gruntēšanas, tātad dziļuma gruntis, līmēšanai BK, sakat, tarmēšanai BAK, sieti, visi profili, kas pieslēguma līstas un stūrīši un tādā cokola līstas. Un tad nāk grunts pirms dekora, pasaulā jau ietonēt un gatavais tonētais dekors. Pasaulā sit 2 mm. Zeltana krāsa. Tas ir visu. Tas ir braucot garām gar rūtnīci jums. Tie ir jūsu sieti, fasādes, dzeltena. Ļoti operatīvi ir sazinoties uzreiz ar menedžeri, pasūtot caur kuru veikalu ir tuvāk. Ļoti operatīvi viss tas tiek nostrādāts. Dotā brīdī mums iet mandarīnas 3. Ja? Tas ir un koto. Darbs darītājam nedara kaunu. Darītājs izdara darbam kaunu. Ja?